Labvakar! Ar nelielu laika nobīdi, tātad nevis marta pēdējā trešdienā, bet jau aprīlī, mums ir ļoti nozīmīga tēma šodien, sarunu ciklā vārds Latvijas dizaineriem. Tātad dizains un grāmata. Mēs dzīvojam 21. Gadsimtā, un, protams, visu laiku pastāv tāds stāsts, tāda versija, kad interneta vietnes, interneta grāmatas izskaus to reālo, īsto grāmatu. Un neviens planšetdators, neviens iPods, neviens iPhones to nekad nespēs izskaust to sajūtu, to čaukstošo, un varbūt tā vecā grāmata, kas ir nākusi no jūsu mammas un tēte, ja, vai arī tā jaunā. Nu, tas ir kaut kas ļoti, ļoti īpašs, un mana pārliecība vismaz varbūt man šodienas runātāji apstrīdēs, es nezinu, bet es ceru, ka nē, mana pārliecība, kad grāmatas būs vienmēr, un tā ir katras nācijas tāda kultūras apziņa, kultūras vēstures sirdsapziņa. Un šodien mēs esam aicinājuši tiešām četrus ļoti brīnišķīgus grāmatu māksliniekus. Katrs strādā citādāk un ir dažādas pieredzes. Tās ir grāmatas gan bērniem, gan pieaugušajiem, gan speciāli projekti. Un lai vai kādi ir Latvijai krīzes laiki un vēl visādi mēs visi sūdzamies un grūti, bet manuprāt, tiešām tas, kas nu ir noticis šajos pēdējos jaunās otrās Latvijas brīvvalsts gados, kas ir plaucis un zēles, tomēr tā ir grāmata izdevniecība. Un varētu teikt, ka padomu laikos, es zinu, grāmatām bija slikti papīri, liela tirāža. Viņas izskatījās nevienmēr nu, tādas baudāmas, ja, šīs te vecās mīļās grāmatas no apvāršņu sērijas vai ievērojamo cilvēku dzīves, kas ir tādas apdzeltējušas lapas, bet teksti ir labi. Savukārt tomēr tagad mums ir daudz brīnišķīga grāmata, to apliecina Zelta ābeles konkursu katru gadu. Ja, un šīs te lietas turpina, un šodien tiešām Līga iepazīstinās. Mums ir Līga Turjanska, kas ir mūsu projekta vadītāja vārds Latvijas dizaineriem. Ir tiešām četri ļoti labi mākslinieki, kas katrs pastāstīs par to, kā viņš strādā pie šīs te lietas, lai grāmata top. Ļoti priecājos. Tik kuplā skaitā arī ir interesi par grāmatu. Un šodien tiešām četri runātāji, un secība būs tāda, ka pirmais došu vārdu Rūtē Briedē ar stāstu par Bikibuku, un tad Juris Petriškevičs par atklās mums savus noslēpumus darbā ar grāmatām bērniem, un tad Indra Sproģa par savu projektu, par kuru par tas būs noslēpums. Un Anta Pence noslēgs ar savu stāstu. Un tad es došu vārdu, kā pirmai Rūtei.